Iespēja no konta noņemt skaidru naudu tagad arī veikalos. Līdz šim ārzemēs populārais cashback jeb skaidras naudas izmaksas pakalpojums Latvijā nebija radis atsaucību. Taču no šī gada augusta 5 Latvijas Komercbankas, Citadel, DNB Nordbanka, Latvijas Krājbanka, Nordea un Seb banka saviem klientiem sākušas piedāvāt iespēju iepērkoties veikalā ar maksājumu karti, no kases izņemt arī skaidru naudu. Jā, nu es tātad eju uz veikalu kasē, veicu savus ikdienas pirkumus un pārdevēja tātad visu šos pirkumus noskanē tieši tāpatās kā parasti un pasaka man galu summu. Tad, kad, ja es izvēlos maksāt ar maksājumu karti, tad man ir iespēja arī izņemt skaidru naudu. Pārsvarā visās tirdzniecības vietās pārdevēja jautās tās, kas nodrošinās šo pakalpojumu, vai veiksiet arī naudas izmaksu. Tad man būs iespēja pateikt, vai 7 lati 50, vai 10 lati, vai 5 lati. Tādējādi pirmo reizi būs iespējams izņemt summas, kas mazākas par 5 latiem un saņemt naudu arī monētās. Par iespēju izņemt skaidru naudu liecinās violetas krāsas apaļa uzlīme ar uzrakstu naudas izmaksa. Šis pakalpojums būs pieejams banku noteiktajām kartēm un tam tiks piemērota komisijas maksa tikai tad, ja banka to iekasē arī par naudas izņemšanu bankomātā. Pat labāk skaidru naudu var izņemt jau aptuveni 400 tirdzniecības vietās visā Latvijā.